Re, viss ēters ir te! Un šobrīd mums tiešraidē pievienojas žurnāliste Vita Anstrate, kas visas šīs dienas seko līdzi valdības un pedagogu sarunām par iespējamo streiku. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības padomes sēde ir noslēgusies. Sveika, Vita, kāds lēmums tad šobrīd ir pieņemts? Vai šis vakars ir nesis skaidrību, kas notiks pirmdien? Vai streiks būs, vai bērni iet uz skolām, bērndārziem vai paliek mājās? Jā, labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Esam arotbiedrību ēkā, kur šādos vēlās sanāksmēs aiziet nu jau visas pēdējās darba dienas. Un kāds ir ārkārtas sēdes lēmums, to vaicāsim pašai arotbiedrības līderei Ingai Vanagai, kur šobrīd mums pievienojas tiešraidē. Sakiet, lūdzu, pieņemsiet šīs dienas kompromisus vai paliekat pie streika? Šīs dienas kompromisi, protams, ir labvēlīgāki daudzām pedagogu grupām, bet man ir jānorāda, ka mums bija divas prasības. Un viena no prasībām ir ļoti būtiska, kurai ir jādod signāls nozarē strādājošiem, kas viņus sagaida. Un tas ir izglītības likuma normas izpilde, valdības pašas apstiprināto dokumenti, kas ir par algas kāpumu šiem principiem. Un ir situācija, ka viena prasība netiek nekādā apmērā pildīta pret lielāko daļu pedagogiem. Tas nozīmē, ka streiks paliek spēkā? Tas nozīmē to, ka mēs šobrīd padome neatceļ šo lēmumu par streika uzsākšanu, un rītdien mēs valdības pārstāvis informēsim arī par mūsu šīm sarkanajām līnijām atļaušos teikt, un tas ietver prasību par grafiku. Nākamajam periodam tas ietver prasību arī iekļaut interešu izglītības pedagogus, jo viņi ir vienīgie, kuri ir atstāti, ja? Un tas ietver prasību arī par pirmskolas pedagogu darba slodzes sabalansēšanu sākšanu no nākamā gada septembra. Vēl cerētu to sagaidīt, jo valdība entās reizes ir paudusi, ka tā nevar apņemties ilgtermiņa saistības, ņemot vērā, ka tūliņi ir vēlēšanas, un arī šodien preses konferencē izskanēja, ka nākamajai valdībai izglītība tikpat labi var arī nebūt prioritāte. Nākamā valdība varēs par daudz ko lemt, bet šai valdībai neviens neliec pieņemt lēmumu, kurā viņi norāda, kad izstrādājot budžetu, ir jāņem vērā spēkā esošs likums un spēkā esošs pašas valdības lemtais. Tātad šeit ir runa, vai šī valdība uzskata, ka nākamajiem politikas veidotājiem būtu jābūt saistošiem spēkā esošiem likumiem Latvijā. Un te mēs uzskatām, pedagogi ievēro likumus, visi valsts iedzīvotāji ievēro likumus, un arī politiķiem pie šodien pievars esošajiem un nākamajiem ir jāievēro spēkā esoša likuma, tāpēc šī prasība ir ļoti izšķiroša. Bet jūs arī saprotat, palikusi ir vairs tikai viena diena, vai to vēl samērīgi prasī? Tā ir politiķu izšķiršanās. Mēs šo neprasījām šodien un aizvakar. Tas ir prasīts aktīvi pēdējo 2,5 gadu laikā, un politiķi būtībā tā ir viņu atbildība, ka mēs šovakar esam streiku priekšvakarā, ka viņi laicīgi nejēdz ar izsināt slodzes un algas jautājums. Un tas ir rītā izšķiroši jautājumi. Būs streiks vai ne, vai viņi tomēr piekāpsies vai spītīgi turēsies pie šiem uzstādījumiem, ko neliedz neviena Eiropas komisijas regula. Jā, paldies Ingai Vanagai par šo sarunu. Sekosim, protams, rītdien, cik mums zināms, tad pulksten 4:00 notiks kārtējā, nu jau 4. Tikšanās starp valdības pārstāvjiem un arotbiedrības pārstāvjiem. Laura.